Raidījuma diskusija par to, kā parūpēties par savu ādu gan sev, gan vidē draudzīgi. Šodien sarunā piedalīsies ķīmiķe, kosmētikas zīmola Labrains izveidotāja Līga Brūniņa, kas pats pēc bērna piedzimšanas saskārusies ar ādas problēmām un viņas gadījumā neviens no krēmiem nederēja. Risinājums bija radīt savu kosmētiku, par ko viņa bija domājusi jau agrāk, studējot ķīmiju Rīgas Tehniskajā universitātē. Līgai arī pieder teiciens – skaistums ir zinātne, un zinātne ir skaistums. Šodien mūsu raidījuma lielā tēma, to varētu nosaukt kā atplaukt pavasarim, beidzot izkāpt no ziemas miega. Un, manuprāt, tas ir tāds burvīgs periods, kas iedod ļoti daudz arī pozitīvas emocijas, gribas darīt, kā jau es teicu, plaukt. Bet nevienmēr šo uzplaukšanu parāda arī mūsu sejas ādas kvalitāte. Tāpēc es ļoti priecājos, ka pie mums ciemos ir Līga. Un mēs varēsim parunāt ne tikai kā uzplaukt, bet jau mazāk, konkrētāk, sīkākas lietas, jo tu esi gan ķīmiķe, gan arī vides speciāliste. Vides speciāliste un arī ekonomiste, jā. Kā to visu salikt kopā. Un radījusi arī brīnišķīgu zīmolu. Labrains. Kas ir dermokosmētika. Jā. Labrains ir dabiskā dermokosmētika, un mēs lepojamies. Īpaši, ka mēs esam pirmie, kas iet uz šo saukli. Mēs to uzsveram. Un es arī varu paskaidrot, kāpēc mēs tā sakam un kā mēs atšķiramies no citiem dabiskās kosmētikas zīmoliem, kuri paliek ar vien vairāk, prieks par to. Jā. Bet man ir prieks, kad ir uzņēmīgi latvieši, kas rada šādus zīmolus un mūsu tirgu un mūsu latviešu arī sievietēm. Es ceru, ka ne tikai latviešu sievietēm, bet arī ārpus Latvijas jums būs iespēja iegādāties arī jūsu produktus. Bet man gribētos parunāties par tādiem vispārīgiem jautājumiem par sejas kopšanu, pēc ziemas perioda. Jāgrāk man likās, ka tas trakākais ādē periods ir vasara un tā spilgtā saule, tad šobrīd es saprotu, ka pati pēc sevis ziema, apkure, nevēdinātas telpas ir tās, kas ļoti lielu atstāja iespaidu uz sejas ādu, tā kļūst dehidrēta. Es konkrēti runāju par savu ādu un savām un problēmām, ar kurām es saskaros. Un, jā, Kristīna? Un es gribēju piemetināt tavām problēmām savas problēmas, jā, negulētās naktis un nogurums, kas ir redzams sejā. Kā ir, vai tu? Nav. paldies, bet kā tu to redzi un vai tiešām ar kosmētiku mēs varam palīdzēt sev un kā zināt, tad kā rīkoties? Un šīs tajā problēmas risināt? Atjaunoto. Nu, jā, es saprotu, tas ir tas visai skaistu noslēpums, ja, ja mūsu jaunības eliksīrs vai tādas lietas, kas, ko mēs vienmēr gribam. Mm. Un, ja godīgi, tad, kad es sāku ar vispār domāt par to, ka būs sava kosmētika, tas bija tā kā skaidrs, saprat, kāpēc, un tāpēc, ka tev ir jau 40+, tev ir nepieciešams pretnovecošanās. Man bija tāda problēma kopā, tā kā saka Kristīna, tavas problēmas negulētas naktas, tas pats man bija drausmīgs stress. No tā, ka tu esi neizgulējies, tava organisma nespēja normāli darboties un izvadīt šos visus stresa blakus bioķīmiskos produktus no tava organisma ārā. Un tas, protams, atstāja ietekmi un es esmu rozācijas cilvēks, man rozācija sāk. Kas ir rozācija? Asins vadiņi, ja tāds sarkana. Rozācija ir slimība, ko ja tu iegūsti, tad uz visu mūžu. Līdz tam vēl saka, kā kuperozāde, ka tu esi tendēts ar apsārtumu, tādu jutīgumu, bet kuperozāde vairāk ir pat tāds kosmetologu teiciens, jā. Tas nav medicīnisks termins. Rozācija ir slimība ar diagnozi, savu diagnozi un kodu, kas norāda uz to, ka tev ir paplašināti iekaisuši asinsvadī un vai nu tie izpaužās kā apsārtums, tā varētu būt tā pirmā, tā telangiektāziskā forma, eritēma, to saka eritēma, tie asinsvadu apsārtums, un tie ir gan vīriešiem, gan sievietēm, un pārsvarā tad sākums ir deguns, svaigi, tad var pāriet uz pieru un zodu,
Un tāds parasti arī lokalizējās sejas tajā daļā, ļoti nedaudz, kad iet uz leju. Tad nākamā stadija ir papula pustulārā, jeb ko mēs pazīstam kā rozācija akne. Tā ir jau, kad ir pūtītes, pumpas, snieze, tūska. Kā un... to varētu pamanīt? Vai ka, vai, nu, tā, kad tev sākās, tad tu pamanīji. Jā, bet principā pirmās pazīmes, ka tu esi tendēts uz rozāciju, sākam skatīt vecākus vai kādam nav ģimenē, tētim, mammai vai vecmāmiņai, vectētiņam šī ir apsārtusī problēma. Tie ir tie cilvēki, kuri pirmie iedzerot vīna glāzī vai ja vakars kā vakars, tad visi vēl ir normāli, tad tie rozācijas tendētie pirmie paliek sārti. Tas arī tāda pazīmiņus ietekmē. Tad... Arī augstumā, vai ne? Ātrāk kā kurš, bet principā, jā, klimatiskās pārmaiņas, kas ietekmē, bet principā rozācija 87% ir vairāk uz sauli tendēti, un tad ir tā daļa, kas ir tie augstuma rozācijas cilvēki. Bet tvīkums, ka tu sāc tvīkt, tev paliek karstumviļņi, tiešām fiziski arī ir karsti, es pati zinu, ka... Es jebkurā mirklī, tagad jau runājot, es jau jūtu, ka man te reku ausis, es esmu nedaudz satraukusies, mums ir tāda liela diena, ka man te ausis jau sāk tvīkt. Un tas ir tāds iekšējais emocionālais stāvoklis, kurš uzreiz ietekmē to vaskulāro jeb... Tās ir tādas sekas, kuras var redzēt tālāk sejā. Nu jā, teiksim tā, sekas ir viens, kas sejā tu redzi, bet ja skatās uz tādām... Atkal jau pa tavu tēmu, tad rozācija, depresijas, bipolārie traucējumi, tur ir korelācija 80%+ atkal. Jā, jā, jā. Bet tu saki, ka mēs tādas problēmas, kas ir ne tikai rozācija, bet arī akne, dehidrēta āda, tas pats dermatīts. Es ļoti labi esmu pazīstama ar atopisko dermatītu, diemžēl, tieši tad, kad man piedzim bērni. Jā, bērni, tad es sapratu, kas tas tāds ir un cīnos vēl joprojām. Labrēns, kosmētika ir tendēta tieši uz tādu problēmu risināšanu, cik es saprotu. Tieši šīm aknēm, dermatītiem, sausām ādām. Nu jā, nu redzē, ir tā ar to atopisko dermatītu, tas ir diezgan jocīgi no vienas puses, jo tā arī tā kā genetiski predisponēta slimība, un parasti, nu, ja ir vecākam, tad ir jānovēro tiem bērniem, bet varbūt tad, kad mēs runājam padomi laiku, mēs skatāmies tajā, dziļajā nākotnē, kad mūsu vecāki mūs audzināja, nu, sakot līdz, ka tev kaut kur bija maza mirkli, kaut kāds savs spleķīts, nu, visiem bija citas lielākas darīšanas, kā nopelnīt ēdienu, kā izdomāt vispār atrast drēbes. Tāds liela vairāk pamata vajadzības, par kurām viņi rūpējās. Un tas varētu būt, ka sarežģīti veidoja to visu sistēmu, lai mēs varētu saprast, ka mums vai mūsu bērniem ir šī te predisponētā rozācija vai dermatīts. Rozācija labāk pamana, tomēr tas ir tāds sarkans, permanents stāvoklis, un to ir vieglāk konstatēt. Bet ko darīt, ja, nu, piemēram, es neesmu varbūt pamanījusi kaut kādus izteiktus ādas izsitumus vai kaut ko konkrētu, bet, nu, vienalga ir jūtams pēc ziemas garajiem mēnešiem un vispār stresa ietekmē ir jūtams tāds pamatīgs nogurums un tas ir arī acīm redzams sejā un īpaši pēc tādām vēl vairāk negulētām naktīm, bet, nu, bieži vien būšu godīgi, es tā ļoti kampaņveidīgi pieķiros pie kaut kādas, tā kā, ādas kopšanas, rutīnas, izmēģinu, ātri rezultātu neredzu un tā kā atmetu to domu un sāku atkal kaut ko citu meklēt, nu un tā rutīna ir tāda neskaidra. Kā tu redzi, kā vajadzētu varbūt tad, nu, veidot šo ikdienas ādas kopšanas rutīnu vai arī ar ko sākt, lai jau profilaktiski par sevi parūpētos pēc garajiem arī ziemas mēnešiem un jau ne ar konkrētu problēmu, bet vispārīgi. Tad mēs tagad par bērniem neejam, par sievietēm, jā, un par māmiņām. Jā, bet par tiem bērniem arī mēs varētu paturpināt. Jā, jā. Jā. Varbūt tad sāksim ar to, viss, ko mēs darām, jebkuras attiecības, kas mums ir jāveido ar kolēģiem, ar vīru, ar bērniem ir darbs, nu, un tāpat arī ar mūsu ādu. Nu, nav vienas brīnuma tabletītes, ko mēs saucam par panacēju, ko tu uzsmērēsi, un tev būs ļoti labi. Es kaut kad runāju ar vienu mācītāju, mums tādas psiholoģiskas un filozofiskas sarunas ir tādas, pat ne tieši par Dievu, bet vispār kā tādu dzīves uzskatu. Un tad es teicu, ka man ir diezgan grūti, jo es redzu, ka ir cilvēki, kas tiešām paņem to krēmu
un uzsmere, un tā spoguļa skatās, nu, kas būs, vai ne? Tas ir tāds sarežģīts jautājums, nu, kā tā var būt? Mums ir mārketings visu laiku mācījis uzsmērē krēmu, tev būs tas rezultāts, tev uzreiz būs tas efekts. Tā pilnīgi, nu, to pat varētu saukt čaļiem. Nu jā, tie saukļi, propaganda. Jā, ļoti, jā, un tas tiešām. Ir tas, kas mums ir nostrādājis. Mēs esam ar to auguši jau no 90. Gadiem, kā sāka tas viss nāk, tu uzliec to, kaut kas nav, tev tas krēms izdarīs to. Visu gribās ātri un uzreiz. Jā, un tad ātri uzreiz vienīgā tabletīte, ko man atbildēja mācītājs, ir jā, to sauc par cienkvālī tableti. Ja tu grib kaut ko ātri uzreiz atrisināt. Tā kā jāsaprot, ka pirmkārt noņemam to viltus ilūziju, noņemam to, ka mums būs uzreiz, un mēs noņemsim no šīs negaidītās, nu, teiksim tā, gaidītās ekspektācijas, kas mums liek vilties. Un vilšanās sajūta, kā mēs ļoti labi zinām, ko nozīmē psiholoģiskais stāvoklis, un tā atspoguļojums uz mūsu organismu darbību. Uz mūsu, un kā organisms darbojas, tā atspoguļojas uz mūsu ādu. Un tas viss ir kopā saistāms. Protams, nevar teikt, ka tikai psiholoģiski mēs varēsim izdziedēt ādu. Mēs no visām pusēm mēģinam darboties. Tāda ļoti holistiska pieeja, vai ne? Bez tās būs sarežģīta un labi tā holistiskā pieeja varbūt nebūs vajadzīga, ja tev ir 20, tev ir 25, nu vēl 30 gados tu ļoti ātri atjaunojies un tas vecums tad tu pietiek ātri kaut ko padarīt un tā. Bet ja mēs jau runājam par tādu māmiņu, jau nobriedušu sievieti, nu mēs tojamies 40 vai kam ir vairāk 40, es nezinu, grūti pateikt, ja mūsdienās dāmām man ir. Bez tā, bez šīs te pieejas, ka mēs domāsim par visu un pierādīsim, ka mēs esam skaistas ar prātu, kā sakārtojot to vidi. Līga, tu mini, tev ir 40 pāri gadi? Jā. Wow! Tas tiešām ir, es skatos uz tevi un nekad nevarētu to pateikt. Tu izskanies ļoti labi, un, man ir lieliski šiet, sava zīmola vēstnes. Jā, es gribēju tieši teikt, ka man liekas, ka tas arī tad visu pastāsta, tā filosofija, tā pieeja ādas kopšanai. Noteikti jau ģenētiskais fonds arī ir jāņem vērā. Jūs man redzētu, ka 5 gadiem es izties daudz sliktāk, kad es lietoju citu kosmētiku. Man tiešām es jūtu, kā es ilgtermiņā atjaunojos, sakārtoju to visu. Bet vai ir tā tikai kosmētika? Nē, protams, ka es arī mainīju paralēli, jo teiksim tā, pirmais, ko es gribēju uztaisīt vienu krēmu, ko es uzsmērēšu un skriešu, kā tu esi pieredzis visu dzīvi, uzliec krēmu, tu esi 5 minūtēs gatavs, tu vari piecelties pēdējā mirklī, uzrauj kādu kleitu un skrien. Nu, tad pagatavoju to krēmu pirmo, saliki tur visādas vielas, kas... Tad tu saproti, ka tev vajag to antieģu krēmu un to rozācijas, tad labi, sarežģītāk jāpadomā, bet tu tiec līdz tai formulai, jau dabū stabilitāti, sāc testēt, jo viss testējas pirmā uz sevi. Viss, kas iziet, tas ir esmu pirmā, tad ir tikai tāds samā. Tas labi darbojas. Nē, nu, tas no vienas darbojas. Puses, protams, ka es tādā veidā izķeru, kas ir vistuvākās ādas man, tiem cilvēkiem, kuru vistuvāk bioķīmiskie procesi vai sakrīt ar man tajā mirklī, tiem vislielākā iespēja, ka nostrādās līdzīgi kā man. Bet tāpēc ir nākamais solis, mēs esam vairākas kolēģis un ar daudz, tiešām mums ir nomākušās ādas problēmu klubiņš, mums ir divas rozācijas, mums ir divas, pat nu jau trīs gandrīz dermatīts, akne, un tad tas ir nākamais solis. Nu, lūk, bet atgriežoties pie tā krēma, tad tu uztaisi to krēmu, sāc lietot, es palietoju mēnesi, es redzu uzlabojumu, es palietoju vēl mēnesi, es redzu uzlabojumu. Un tad apstājās. Nākamais mēnesis, vēl nākamais, un nekā nav. Nu, un tad tu saproti, ka viens krēms, protams, tad tu sāc skatīties, ar ko es mazgāju seju, ar ko es pēc tam nostabilizēju seju. Pēc tam tu sāc skatīties, nu, cik tad tu to krēmu es ielieku aktīvo vielu, bet ja es gribu to aktīvo vielu un to krēmu man vajag atkārtot uzklāt, tad atkal tas man nestrādā. Tad nākamais es skatos BB krēms, tonālais, un tu esi vienkārši, tu saproti, ka tev tais sejai vajag piedāvāt visu labāko, sākot no mazgāšanas, beidzot ar BB krēmu. Bet es tā tagad domāju pie sevis, mani sāks atraukt tas, kas atrodas manā kosmētikas plauktiņā, un patiesībā es pat iespējams izdaru sev sliktāk, nezinot, kādas ir manas konkrētās ādas īpašības, un kāda ir mana ādas kvalitāte, vai tas fons iespējams, un varbūt kaut kādas, nu, kā tu minēji, šīs dažādās lietas, kas var būt, un... Lietojot neatbilstošu kosmētiku, es iespējams pat izdaru savu pāri, jo tu... Es
Bez ķīmiķa nu, kamēr, izglītības, vai to vispār var iztulkot un kamēr saprast? Kamēr tev ir 30, 35, tikmēr principā tu tiec galā. Tu varētu arī nelietot to kosmētiku. Nu, kā tā, jā. Bet tas, ko sagatavo to augsni, ka tajā mirklī, ka tev pirmie tie procesi sāks nebūt tik efektīvi, tad ar tādu kosmētiku, kas ir konvenciālajie standarta šķīdinātāji, glikoli, benzoāti, fenoksetanol, spirti, dažādi pegi. Tas viss, kas ir jūsu kosmētikas maciņā, ir jāsaprot, ka ne tikai tas palīdz pagatavot produktu, un ko ražotājs izvēlās tur lētu vai tamlīdzīgi, bet tas, ja mēs tajā ir nešķīstoša viela, piemēram, laba aktīvā viela, mēs visi zinām, tur tagad nāk, es nezinu, mandekazīts ļoti super, nu tā kā visam strādā, bet viņu iešķīdināt nevar. Nu, izkrīt gabaliņus, tā kā smilts pamēģināt iestrādāt. Nu, jūs taču neliksiet tādu produktu. Tad, lai izšķīdinātu, mums ir vajadzīgs kaut kāds nepatīkams šķīdinātājs. Parasti ir nepatīkams šķīdinātājs. Pat spirts, ko varētu teikt, kā uzskata dabiskā kosmētika lieto, mēs nē, kas ir pat saudzīgs, skaitās saudzīgs. Nu, pamēģiniet to spirtu, tagad palietojiet uz ādas. Kas notiks? Viņa šķīdina arī jūsu ādas taukskābes, ādas aizsargs sistēmu. Līdz ar to jūs visu laiku, katru dienu savu pa bišķiņam, jūs pieliekat vienu vielu, kas dod to labumu, kas nosadz to efektu, vai tur ir klāt eļļa, bet tas disruptīvi momenti visu laiku notiek šī te. Patiesībā ilgtermiņā viņš izdara vairāk pāri nekā palīdz. Jā. Ja īstermiņā mēs redzam, ka viņš labi darbojās, tad jo es tieši šī ir jautājumi, kas man ik pa laikam maļās pa galvu, jo es saprotu to, ka ļoti daudz kosmetologu man iesaka lietot kosmētiku, kas ir, es saprotu, ne ar to tīrāko sastāvu, bet iesaka, ka tā ir ļoti laba un manai ādā piemērota kosmētika, bet tomēr tajā pašā laikā man ir arī jautājums, kas notiek ar tām vielām, kas... Ilgtermiņā. Jā, ilgtermiņā, kas notiek ar manu ādu ilgtermiņā. Bet kam uzticēties, ja mēs... Ja es jau esmu sapratusi to, ka... Nu, Līga, tev ir jāatbild, lūdzu. Es pastāstīšu savu viedokli, bet jā. Jo es tiešām esmu apjukusi, un mani satrauc arī šie paši jautājumi, bet ko darīt parastai sievietei, kur grib to labi ādu palutināt? Ne tikai šodien, bet ilgtermiņā. Bet man nav tās ķīmiķa izglītības, lai izprastu to sastāvu. Arī, kurš ķīmiķis arī nepateiks, ja un kas ir labākais man? Ar analītisko ķīmiju un koksnes ķīmijas institūtā, tad viņam ir savas vielas, kuras viņš pārzina, jo, nu, jūs saprotiet, nevar viens cilvēks Protams. Pārzināt visas ķīmiskās vielas. Protams, kosmētika mazgāšanas līdzekļi, nu, tad jau tu apmēram zini, tu zini, tur tūkstots tādas vielas, tur tūkstots tādas vielas, viņas var pierakstīt vēl dažādi, nu, teiksim tā, tu izkopi metodu, kā atpazīt un katru jauno vielu, tad tu pārbaudi, un tas ir jau tāds metodiskais darbs, uz ko teji. Nu, tad tu zini, ka ir konservanti, kas strādā, tam ir emulgātori, ja tas ir, ka mēs taisam, piemēram, majonēzi, ja mēs sajauksim vienkārši ūdeni un eļu, nesajaucam vielas mikropilienos vienu otrā, nu, mēs zinām, ka noslāņosies, izkratīs. Emulgātors ir tas, kuram viena pusi mīl eļu, otru ūdeni, un viņš kā satur kopā. To izmanto, piemēram, olas dzeltenums. Nu, tad sanāk mums majonēze. Un tad līdzīgi arī kosmētikā pēc būtības tie krēmi kaut kur ļoti līdzīgi ir tādiem majonēžu kečupu gatavošanai. Un tagad, ja es teikšu, ka jums ir šis kečups ir viss uztaisīts, jums arī garšos viss patiks, bet mēs zinām konvenciālais mikroplasmas gabaliņu. Jūs ēdat vienkārši plastmas. 99% krēmi ir plastmas. Un ko tas plasmas nodar ādai? Plasmas pati nenodar neko. Vienkārši jūs uzkrājat sevi, jūs esat tā kā... Nu, bet varbūt labi izskatīsimies. Atkrita mūrna, bet nu, teiksim tā, ja ir, kamēr ir šī slodze, mēs uzliekam, pirmkārt ir tā, plasmasa vienu daļu mēs nomazgājam, nu, vienkārši neiesūcās, tad šī mikroplasmasa aiziet vidē. Vidē neviens to neattīra. Visas šīs mūsu attīrīšanas, notekūdiņa attīrīšanas iekārtas ir paredzēta cita veida attīrīšanai. Mums ir ķīmiskais, mums ir nitrātu, fosfātu vēl kaut kur ir noņemšana, bet ne plasmasa. Tas viss aiziet vidē, un pēc tam vidē to pa barības ķēdē dzīvis, attiecīgi dzīvnieku, mēs to noēdam. Mēs tiešām
gadā uzņemam jau 200 tūkstoši vienības plastmasas, kas ir šādi noēstas, mums uzsmērētas. Mm. Un tad, kad ir plastmasa mūsu ādā, vidē plastmasa ir ļoti inerta pat par sevi, bet mazos gabaliņos viņa skaitās aktīvi, jo tā ir liela absorbēšanas virsma, viņa uzkrāj visus sū, un to mēs tad apēdam. Atkal ienesam vienkārši, kā, tas ir kā nesēviela, ar ko mēs ienesam organismā citas lietas. Pati plastmasa, kad noārdās, ir cevišķi mūsu organismā dažādi tur procesos. Plasmas pat varbūt nekaitīgi, bet plasmas, lai iegūtu, pievieno dažādas vielas. Ja mēs gribam dzeltenu, ja mēs gribam gumijotāku, ja mēs gribam pufīgāku, mēs gribam baltāku. Un šīs vielas jau ir endokrīno sistēma iedarbība traucējoši, tas ir tiešām ļoti bīstams bērniem. Tas ir tāds nu, diezgan liels baits, manuprāt, kas būtu jāņem vērā. Ja mēs runājam par ādu un ādā uzkrāto plasmasu, tad atkal tur ir tās blakus vielas, tad ir šīs te plasmas, kas uzkrājās, kaut kur aiziet asinsritē, aiziet līdz aknām, aknas mēģina izstumt, izstumšana parasti notiek aktīvi daloties leikocītiem, limfocītiem, viņi vienkārši stumj ārā. Tas ir tā kā atkal nedaudz iekaisuma process. Mm-hmm. Ja ir kaut kāds stresa stāvoklis, nedod Dievs kaut kādu blakus vielu organismā, mēs esam pakļauti riskam uz kaut kādu nopietnu slimību, kas ir. Bet līga, cik es dzirdēju, tad ne tikai caur ādu, bet patiesībā mēs par pārtiku uzņemam ļoti daudz plastmasu. Jā. Elpojot. Ļoti daudz plastmasu, bet tas nozīmē, ka mēs patiesībā nemaz nevaram izvairīties no viņas. Ar šī brīža, ja mēs izvēlēsimies plastmasas iepakojumu, plastmasas pudeles dzeršanai un pēc būtības jau viss, kas ir jūrās un upēs, tad tā plastmasa, kas pirmoreiz tika saražota, vēl joprojām ir vidē, mēs viņu turpinām ražot, gan lielās plastmasas sabrūk un rada šo saucamo sekundāro plastmasu, gan ir mūsu ražota primārā mikroplastmasa, ko mēs liekam kosmētikā un produktos. Un skaidrs, ka mēs nevaram izvairīties un izolēties, mēs neesam budistu mūki, kas ir gatavi dzīvot kalnos, lai gan turpat ir starp citu arī jau piesārņojums tāds. Bet tas, ko, manuprāt, nu, ka kāda jēga ir izvēlēties konvenciālo krēmu, ja es zinu, ka es ar to nodaru pāri videi, nu labi, smērēs sev virsū štrunc, bet kāpēc tu nodos šo te piesārņojumu atbalsti bērniem, bērnu bērniem? Tad, manuprāt, tā ir tāda nu, nepārdomāta vai vienkārši nihilistiska rīcība. Un kāpēc piesārņot savu organismu vairāk, ja var mazāk? Un ar vienkāršām darbībām. Līga, pastāsti lūdzu, kādi ir tavi ikdienas kopšanas rituāli? Kā tu sevi kādi ir tavi tie dienas paradumi? Mēs skatāmies uz tevi un man gribas kaut kādu praktisku, jo šobrīd šobrīd man tikai liekas, nu, gribas izprast, jā, kas ir manā skapītī un kā tas atstāj iespēju uz manu organismu un vidi un tā tālāk, bet jā, kaut kādu praktisku padomu no tevis. Nu, tā ir tāds garš atkal process, ja mēs runājam par pavasari, kas ir jā, ļoti par šo smags, brīdi, jo ir ļoti, sausa jā. Āda, ir pat tiešām tas, ko mēs, nu, es domāju, visi izjūtam, ka tas vējš ir, nu, kā tā, nu, dabas pārmaiņas mūs ietekmē un vēja, ne tikai, brāzmas. Mums bija tagad tikko tādas izbraukumas uz Lisabonu, es tad vakarā vēl atlidoju, es arī īsti neesmu gulējis, es esmu piekususi pēc lidmašīnas, vispār tas ir kaut kas, nu, jūs zināt, kā āda jūtās. Un kaut vai pēc stundas divu lidojumu tāda sajūta, ka tu esi bijis izvalts. Nu, vai ka tu, es nezinu, ko tu esi darījis nedēļu, lai šādi varētu jūsties. Un, nu, lūk, līdz ar to tad vienmēr ir jābūt attiecīgi gatavam tam. Tev pirmām kārtām ir jāsaprot un jāsagatavojās morāli gatavam. Un, manuprāt, es arī redzu, ja es tagad salīdzinu savu pērnā gadu un vēl pirms 3 gadiem rituālu, tad varbūt jau sāka izveidoties un tik ļoti neatšķirās, bet šī morālā gatavība ļoti ietekmē, kā es norieģēju. Un tur jau pa bērniem iesim. Galvenais ir tā kā neizdarīt kaut kādas haotiskas lietas, nenodarīt savu pāri lieki. Teiksim tā, jo vienu rītu pamosties un ieraugt to pumpu un tev sāk trīcēt rokas vai tev tur ir tas sausums, nu un tad tu spied virsū tur vecmāmiņas ieteikto zobu pastu un tad skaidrs, principā tev atpakaļ ceļa šogad uz normālu ādu nav. Bet ja tu jau esi, zini, ka pēc lidojuma tu esi piekusis un tu esi dzēris vīnu un ēdis sierus, tu vari pamosties ar pumpu, bet nu un tā viena pumpa, ja, nu tu pamodīsies, nu tu ieraug tiešām, jā, man viņi ir un es zinu, man ir pīlinga maska, es tur uzliekšu tās pumpas,
Varbūt mana reakcija jau, ka es vairs no tā nebaidos, ka es zinu, ka es ar to tikšu galā. Jo esmu izmēģinājis dažādu veidu produktus un es jau šobrīd zinu pēc izskata, ko man vajag izdarīt. O, tas varbūt palīdz. Bet ja mēs runājam par tādu pavasari, tad noteikti, ja kurā gadījumā es neatkāpjos no sejas attīrīšanas un mazgāšanas, ja mēs parunājam par ķīnietēm, korejietēm, par viņu to ādu, tad, ja skatās, ko viņām māca mātes, vecmāmiņas, vecmāmiņas, ko viņām māca? Attīrīšana, viņas stundu tīrseju. Krēms vispār ir sekundāri. Krems, nu, nav jēgas likt, tāpēc es par to plastmasu. Ja mūsu seja ir principā atkrituma urna pilna ar visādām, tur plastmasas maicīs viņiem izmantotiem pakojiem. Mēs varam likt to aktīvo vielu, ko cik gribam, viņai nav kur tikt klāt, nav kur iedarboties. Jā. Līdz ar to tas, kas mums ir jādara, kāpēc arī dabiskā kosmētika, ja es skatos pētījumus un es saku, ka jūs ikdienā lietojat dabisko kosmētiku, ja jūs gribēsiet mezoterapiju, ja jūs gribēsiet kaut kādu, piemēram, ķīmisku, diezgan spēcīgu tur enzīmu, pīlingu vai vēl kaut ko izdarīt, jūs redzēsiet pilnīgi citu efektu, nekā jums ikdienā būs šī te plastmasas kosmētika. Jūs esat attīrījusi ādu, jūs esat pabarojusi ādu, iedevusi visus mikroelementus šūnām, tajā mirklī, kad iedot to piešprici, to vajadzīgo, ko vajag darīt, Šūna ir no kā ņemt, viņa ir apgādāta ar visiem elementiem. Ja mums tajā mirklī ir aplāta tikai plastmasa, nu kā viņa barosies un izpildīs to funkciju, ko mēs gribam? Bet mums ir jāsagatavo augsne. Bet kā mēs varam attīrīt pareizi, jā, tu saki stundu, viņas tīra savu ādu stundu. Es tik ilgi nedaru. Es nevaru pastāst, kā tu dari jā, bet kāds ir šis te pareizais veids, kā attīrīt mūsu ādu? Es saprotu, neizmantot krēmas, kuru sastāvā ir šī te plastmasa, bet kāds līdz ar to nepiesārņot šo seju vēl vairāk, bet kā attīrīt? Bet arī attīrīšanas līdzekļos ir ļoti daudz plastmasa, visi šie konservanti. Tad attīrīt mums vajag kārtīgi, bet ļoti saudzīgi. Bet kam pievērst uzmanību arī sastāvā, lai es zinātu, ka tur nav šī, nu, tas, kas varbūt tās nebūtu vēlams? Ir jāskata individuāli. Ir, piemēram, ļoti biezāda, nav nekāda problēma ar sausumu, nav tā kā tāda saucamās šī te kairinājuma pazīmes, kas, manuprāt, tagad ir reti kuram, ir cevišķi, nu, ne tikai pavasari, vispār šajos stresa apstākļos pēc ilgā Covid perioda un ar visu to, kas notiek tagad pasaulē. Līdz ar to, tātad es noteikti neiesaku un nelietoju nekur, kur ir sulfāti, fosfāti, SLE, SLS, no to jau varbūt jau... Parabēni, man liekas, jā. Sodium laurets sulfāts un sodium lauryls sulfāts, tie ir tādi mazgājošās, ļoti augstas mazgājošās vielas, virsmaktīvās vielas, ko arī izmanto citreiz kā emulgātoru, bet šajā gadījumā vairāk ļoti labi mazgā. Un kā viņi mazgā? Viņiem viena puse mīl ūdeni, otra mīl eļļu, un tā, kas ir tā eļļas daļa ūdenī, viņa tajā šķidrumā atrodoties, tā eļļa mēģina izspiest. Un tāpēc veidojas tās micelles, ka viņas tā kā sastājās tā kā pārsliņas ar to eļļas daļu uz vienu galu, tā kā sniegpārsliņa. Pat ne sniegpārsliņa, bet vairāk tāda piciņa. Mm-hmm. Un tiklīdz mēs viņu tur skalinām, kāpēc mums vajadzīga tā mehāniskā, kā viņš pieskarās mūsu kaut kādam citam, kas nav ūdens, viņas apstājas apkārt. Viņas tā kā apķer jebko. Un ja viņas ir ļoti aktīvas, tas nozīmē, ka ūdens vairāk spiež ar to mehānisko, viņas vienkārši tev velk visu nost. Viņas velk mūsu ādas eļļas, mūsu ādas tos gabaliņus. Viņas sāk plēst tevi, jo tad kā, ja mums ir ādē jābūt ar mūsu skābes un taukskābi mantiju, kas ir pirmkārt atbilstoši pH, kas ir skābes... stāstīt skābes un hidroksilu līdzsvars. Es domāju, ka ja es nesaprotu, es ticu, ka vēl kāds nesaprotu, tu saprati. bet pH varam pēc tam parunāt, jā, mēs paskaidrām. Bet jā, mēs runājam tieši par to, kā pareizi un labāk attīrīt savu ādu, lai mums pēc tam tā aktīvā viela, ko mēs uzliekam uz sejas, spēj labāk iedarboties. Tad pirmkārt saudzīgi, un tad, lai mēs izdarītu to saudzīgi, mums ir jāsaprot, ka mēs nevaram ar vienu veidu mazgātāju notīrīt to seju. Nu, piemēram, pieniņš. Es izmantoju pieniņu. Man ir vēl arī telefonā tāda aplikācija, kura nolasa svītru kodu, un viņa arī pasaka, cik daudz ir šo te nelabo vielu iekšā un cik daudz ir to labo vielu un jo zaļāks, zaļāka svītriņa man parādās, jo viņš tā kā ir labāks. Jā, tad es izmantoju šādu veidu aplikāciju, es izmantoju pieniņu,
Tagad, piemēram, man ir ļoti liela kosmētikas kārta virsū, es aiziešu mājās, es notīrīšu kārtīgi ar pieniņu, tālāk es notīrīšu varbūt ar kādu micelāro ūdeni savu seju un uzpūtīšu virsū toniku. Pareizi? Nepareizi. Atkarīgs no sejas, piemēram, nu jā, pieniņš mums ir eļļa. Tas, ko es lietoju, tiklīdz ir lietots tātad kosmētika, tad šī eļļa, ko es lietoju kā sauso eļļu, kas izšķīdina, izšķīdina vispār šos te visus manus eļļas produktus uz ādes. Bet ja es mazgāšanā izmantoju eļļu, tas nozīmē, ka es noņemu šo te eļļas masu, šo te dekoratīvo kosmētiku, jeb BB kremu, un es neaiztieku pašu ādas virskārtu, jo eļļa nosadz viņu automātiski. Mm-hmm. Es esmu uzreiz pasargājusi. Tas ir tas, pie kā mēs strādājam šo te vairāk pakāpju sistēmu, kā saudzīgi tīrīt un nomazgāt. Nākamais tad man ir, ko es lietoju no rīta un vakarā pēc eļļas, tas ir sapropeļu gels. Kas ir atkal ar šiem te sapropils ir tāds līdzīgi tā kā kūdra, līdzīgi tā kā mums ir dūņas, tur ir ļoti daudz dažādi mikroelementi un tam ir tādas ļoti augstas absorbējušas īpašības un paralēli arī barojošas īpašības, jo tie mikroelementi mm-hmm. paliek uz ādas. Un ar to es atkal notīru un tieku klāt šiem te mikrobiāliem piesārņojumam, jo tas, kas mums ir svarīgi, viens mums ir mehāniskais, kas mums ir pilsētas piesārņojums, kas mums ir mūsu kosmētika uzliktā, otrs mums ir mūsu bakteriālais. Un bakteriālais ir tas, ko mums ir jāmāk nobalansēt, turēt vajadzīgajā balansā. Jo, ja mēs tā kā agrāk bija tas priekšstats, ka jānomazgā seja ir pilnīgi tīra, kas ir ziepes, kas ir ļoti sārmains, viņas tur visu nogalina, mums ir, vai mums ir tā sajūta, ka mēs jūtam, ko noberž un viņa tā kā gumītā, nu, tas ir pārāk tīra seja. Tas nedar, un mēs esam izjaukuši baktēriju līdzsvaru. Un kas ir jāsaprot, ja mums jau ir šobrīd āda dehidrēta vai kaut kādā veidā ievainota, mm-hmm. mēs vienmēr tajā mirklī paveram ceļu tām baktērijām, kurām tas patīk. Ja mums ir sausā, tas nozīmē, ka mums ir paaugstināts stafilokoks, aureus, zelta stafilokoks. Ja mums ir aknas tipa āda, mums ir paaugstināts akna baktērijas. Ja mums ir rozācijas tipa āda. Patiesībā nedrīkst nomazgāt par daudz to ādas slāni nost, lai šīs baktērijas netiktu klāt. Ne, jā, viens, bet viņas ir tikušas jau klāt, bet ja mēs nomazgājam arī visas baktērijas, ir jāsaprot, ka ne jau atjaunosies tās, kuras mēs gribam baktērijas, jā, bet tās, kurām ir tā vide jā. Jau gatava. Un tad tu ieteiktu tīrīt kosmētiku ar uz eļļas bāzes tādu tīrāmo. Jā, jo eļļas bāzē vismazāk būs klāt konservants, viņi būs vissaudzīgākais, tur tad, piemēram, no mums tas ir tikai virsmaktīvā viela, labrains oltu milk. Sausā eļļa uzsmērē uz savas sādes, nedaudz iemasē, un tādā izveidojas emulsija, balts pieniņš notek nost ar netīrumiem. Un viņi var nomazgāt ar ūdeni? Ar ūdeni, ar jā. Ar ūdeni var nomazgāt nost. Un tad pēc tam es lietoju to sapropeļu gēlu, jo tad es nākamā kārta pie mikrobiālā piesārņojuma, un man rozācija, man nozīmē, ka man visas baktērijas ir paaugstinātas. Un tad attiecīgi arī katrā produktā, un pēc tam es lietoju, pēdējais ir micelārais ūdens. Micelāru ūdens lietoju kā pH stabilizētā, jo tad es uzreiz atjaunoju pH. Tajā pH es zinu, ka labāk dzīvo tās baktērijas Staphylococcus epidermidis, kuras es vēlos, jo viņas ko dara? Viņas apkaujas liktos kaimiņus, viņas kontrolē, jo vairāk tās ir, jo labāk mums āda izveidojās. Tātad mēs, un tad visos šajos produktos, ko es nosaucu, mēs liekam barību tām vēlamajām baktērijām, mēs dodam attiecīgo skābumu, kuras viņām, kurā viņas vislabāk jūtās, viņas ir spēcīgākas, un viņas pašas kontrolē. Un tad mēs mazgājam maigi un nenomazgājot ādas pamata aizsargkārtu. Mm-hmm. Tātad eļļiņa, tu teici, rozācijai tavs vajadzīgais gēls. Nē, tas gēls ir nu, tā kā pēc būtības jaunietis. Nu, ir tām, ja, ja vispār nav tendence uz pūtītēm, tad varbūt eļļa un micelārais ūdens. À, eļļa un micelārais Jā. Ūdens. Pēc tam es esmu dzirdējis, ka tikko ir attīrīta seja, tas tīrīšanai ir viss. Jā. Tīrīšanai tas ir viss. Pēc tam ļoti labi. Vai pīlings vēl, tad tas ir vēl klāt. Tas ir pēc micelārā ūdens. Vai uz tīras sejas. Jā, uz tīras sejas. Jā. Pīlings, ko izmanto, tik nomazgāts viss pīlings nost. Tālāk
Vēl kaut ko priekš pH līmeņa ir vajadzīgs pēc ūdens? Jautājums ir kāds pīlings, cik daudz atstāju, bet principā es pīlingu, tā kā man ir tāda, es gribu ļoti uzturēt savu skābāku seju sādu, jo tas, ko mums arī ir stāstīts pH 5,5, tā jau ir slimāda. Ja bērns piedzims ar pH 4,8, 4,9, mums principā uz sejas būtu jābūt 5,0, 5,1 un varbūt 5,2. Un, jo mums ir vairāk baktērijas un izjauktas līdzsvars, jo viņas paceļ augstāk 5,5 un tuvojās 6. Ja es gribu atstāt skābāku vidi, tad es pīlingu noņemu ar micelāru ūdeni, un micelārais ūdens mums ir gan kā toniks, jo atsevišķi toniku mēs netaisam, jo kas tonizē, ja mēs ejam uz ballīti? Alkohols. Tātad, ko mēs liekam tonikā, principā tās ir alkoholam līdzīgās vielas, kas tev tonizē, vai to vai katru dienu, Nu, varbūt kāds lieto katru dienu glāzi vīna, nu, es domāju, ka nē. Jā, Līga, paldies tev par šo, tātad tas, cik es saprotu, liels uzsvers ir jāliek tieši uz šo te ādas arī attīrīšanu un domāšanu par to, ko mēs tad klājam pēc tam uz šīs sejas, lai mēs viņu neizveidotu kā tādu miskasti. Jā, un arī... Nu, pirms nosusināšana, tas pats visiem, kuriem ir tendence uz pūtītēm vai aknam, arī tāpat kaut vai dermatīts izteikts. Mēs katreiz noslaukam ādu ar vienreiz to dvieli, kur mēs pēc tam mazgājam. Jo mūsu āda visjūtīgākā ir pēc tieši attīrīšanas, bet tas ir tā kā vislielākais labums. Un tajā mirklī mēs esam tad attīrījuši saudzīgu savu ādu. Jebkurā gadījumā mēs esam atvēruši visu vaļā, un ja mēs tagad ņemsim dvieli, ar kuru no rīta slaucījām seju, tur bija palikušas mikrobaktērijas un mēs uzliekam. Jā, arī šo es esmu dzirdējis, ka nedrīkst vairāk kārt ar vienu dvieli slaucīt seju. Es klusēju, es domāju par to, kā es no rīta slaucīju ar to pašu dvieli, ar kuru vakar. Un te ir atkal grūtības, ja mēs skatāmies no otras puses, tu gribi aizsargāt vidi, tu taču nu, tas, ko tev saka, nevajag. Tev katreiz jaunu dvielu. Bet jā, piemēram, mazos dvielīšus, tikai sejai mazos, es domāju. A kā ir līga, piemēram, ar papīra dvieliem? Vai arī tur iekšā ir pietiekam daudz? Bet iedomājieties, kāds ir klora process? Jā, es tieši par to gribēju jautāt. Tātad patiesībā arī papīra dvieli nav tas labākais, jo tur ir diezgan daudz. Retu reizi, jā, bet principā neiet kokvilnas dvielas. Nu, vai tas, kas jums ir maigs ādē patīkams. Un kā parūpēties par bērnu ādu, jo arī bērniem, es gribēju, jā, uzdot arī šo jautājumu par tīri personīgi jautājumu par atopisko dermatītu arī bērniem. Arī tas, es saprotu, ir kaut kāds izjaukts ādas līdzsvars. Jā, baktērija līdzsvars varbūt, protams, dažādas tās ietekmes, un ja mēs skatāmies uz dermatītu, tur ir 9 vismaz veidi, kāda veida, cik dziļi bērniem ļoti mēs novērojam šo te kontaktu alerģisko dermatītu, ja mēs runājam par kosmētikas izēvielām, benzoāti, spirti, kaprilu glicerīdu un tam līdzīgi, tiem ir mega daudz jau pētījumu šobrīd par tie, ka tie izraisa kontaktu alerģiskas dermatītes un UTT, un no vienas puses, ja mēs apskatām šos dermatīta vielas, krēmus, kas ir kā domāti, tad tur es redzu sarakstā tieši tās vielas, kuras izraisa. Tās, kas izraisa. Ļoti daudz ir krēmi, kur rakstīts krems ļoti jūtīgai jādai, mazina apsārtumu, bet ja pastās uz sastāvdaļām, tad tur ir salikts visas vielas, kas var, es vien var būt. Vienmēr, es šim varu ļoti piekrist, jo izmantojot savu aplikāciju, es redzu, es pirms es bērnam lieku kaut ko uz ādas, es noskanēju šo tas vītru kaut un redzu, ka tur var iekšā ir sarkanā zīmīt izlētas, ka tur ir pilns ar daudz un dažādām nelabvēlīgām vielām, es domāju, un ak Dievs, un tas ir domāts bērnam. Jā. Un tas ir domāts bērnam. Nu, tāpēc es arī kaut vai dušu želei pagatavoju, kas mums ir, ko es arī mazgāju mats, jo viens ir sejas kopšanas, arī saprot, ka jā, tie ir ausis, kakls, un tev, un mati, man ir vajadzīgs viss šis te saudzīgais režīms, un vienkārši bērnam nebija ko. Tā kā es sāku skatīties uz bērnu kosmētiku un ar ko var mazgāt, tad tev nu, kad ceļš, ka tu zini, ka tu esi profesionālais gretīnis, mums ir ieslēdzies un tādā patusā, tad dzīvo, tev rokas sāk trīcēt, tu nezini, ar ko mazgāt. Man šķiet, ka vienbrīd bija tā, ka es mēnesi viņu liku vannā, bet es neliku neko, jo man nebija vēl gatava tā dužželē. Un tā tad jautājums, vai tikai ar pareizu ādas kopšanu ir iespējams izārstēt šo te atopisko dermatītu?
bērnu, nu, piemēram, teiksim, jo ir ļoti, es tiešām ļoti daudz bērnu šobrīd sastopu, kuriem ir kaut vai neliels, bet ir tendence uz atopisko dermatītu vai tiem pleķīšiem. Un es kaut es negribētu apgalvot. Es negribētu apgalvot, jo ļoti daudz dažādas situācijas. Nu, man bērnam arī, starp citu, parādījās atopiskais dermatīts. Viņam ir perorālā tipa bija, un tā kā, bet es tiku veiksmīgi galā ar savām ar saviem krēmiem un saviem radiniekiem, kuriem parādās maziem bērniem. Mēs tieši ar šo te oil to milk, pirmais, ko mēs uzreiz liekam, atopiskais dermatīts ir izjaukts tātad šis te mikrobalanss, mikrobioms ir pilnīgi dažādā struktūrā, nav ādas virskārtas, nav ādas lipīdi, keramīdas lants ir izjaukts, un tas, ko mēs daram, es saku, visiem devu oil to milk, to mūsu sejas, nu, ko mēs domāts kosmētikai un sievietei pavasarī atjaunot, mums tagad jogas skolotāja, kas nāk uz biroju un pasniedz, es viņai iedevām, viņa pēc trīs dienām viņa saka līga, bet es neticēju, ka var būt tāds rezultāts. Un tu tiešām redz, ka tāda ir pabarota, bet lielākais labums, es domāju, no tā, ka mēs esam noņēmuši visas sliktās vielas, ar ko mēs arī atšķiramies, ka tās aktīvās vielas visiem ir labas un visiem ir gandrīz vienādas, bet mēs, mūsu darbs ir noņemt visas sliktās, un tas ir ļoti, ļoti sarežģīti, tas prasa laiku, tātad... un tad tam pašam par to dermatītu, es pirmkārt dermatīts kā tā skaitās neārstējuma lieta, ja mēs runājam par kontaktu dermatītu, tad tas ir tā, nu jā, bet atopiskais dermatīts, tāpat kā rozācija, tāpat kā psoriāze ir mūsdienās neizārstējuma slimība, Un es negribu vispār tā kā norādīt kaut kādām lietām, ir dažādās stadijās, bet manuprāt, pamanot, ka ir šis dermatīts, nestresējot atkal, nesākot ar smago artilēriju, nu teiksim tā, kā ir mātes, kuras mēs zinām, kurām līdz 5 gadu vecumam bērns ir jau kaut kādas 11 reizes izgājis antibiotiku kursu. Ļoti daudz, un ir atkarīgs, pie kāda ārsta gadījies, cik tu pats esi bijis atvērts. Pirmā veiksmes situācija, nu mēs zinām, ka tā ir, man pašai rados ir šāda situācija, arī kolēģiem, kuriem es zinu. Un te jautājums, tā ka tu pirmoreiz uzkāp uz tās antibiotika takas, jau nokāpt ir gandrīz neiespējami. Paldies Dievam, mēs neesam gājuši šādu ceļu, bet tas, kas mani uztrauc, ir šī hormonālā zieda, jā, kas ir izrakstīta. Kas strādā ideāli. Kas ir izrakstīta tieši tad, kad ir sāsinājumi atopiskajam dermatītam, bet es vienmēr tādu ļoti lielu pārmetumu sev eju un tam bērnam smērē, bet savādāk viņš nevar izgulēt naktu, viņš to vien dara, kā viņam kasās, un tas miegs arī ļoti saraustīts. Jā. Man pašlaik nav citu variantu, kā, ko darīt, kā to savādāk. Ārstēt. Mēģināt stiprināt ādu jau ne tajos akūtajos brīžos, ko es teicu, ka nebaidīties, būt gatavam, ka tā var būt. Un jo vairāk mēs paredzam šo situāciju, tas nenozīmē, ka mēs viņu piesaucam. Mēs vienkārši sagatavamies, ka iespējams mums bija tendence. Un jau tagad tāds parādīsies, daram tā. Es arī domāju, ka vajag, ja zinu, ka pēkšņi ir... Nu, Mēs redzam, kāda stresa apstākļa varbūt viens nakts laikā, nu, ja ir tā, labāk, lai izguļās, jo ielaist stress organismus, tas atkal nozīmē, ka tā protams, ir milzīga slodze. Bet ja mēs zinām, ka mums ir tendence, tad pirmkārt skatīties no kā bērnam, ja parādās, ir jābūt kaut kādai kontakta alerģiskai izpausmei. Tas ir, jā, tas ir visu šīs te E un krāsvielas, un, kas mēdz būt pievienotas saldumiem. Un tam līdzi, un našķiem. Nu, tad ir jāsaprot, līdz kādai barjerai mēs drīkstam. Nav jau tā, ka vispār nedrīkst. Ja kurš organisms kaut kādu devu izturu? Nu, mēs arī, kad strādājam šobrīd ar jauniešiem, es lūdzu, es saku, nu, tagad mēnesi mēģinam neēst tos čipšus, bulciņas, picas. Es saku, varēs pēc tam. Sapcīt, ļoti labi jauniešiem ar strādāju, tu viņam saki, varēs pēc tam. Tiešām, tikai mēnesi izturam, mēs iedodam savus produktus, tu no ārpuses liksi visu to labāko. Mēnesi saņemsies, neēdīs, nu, tos galīgos trakās lietas. Un tad mēs jau sāksim pa bišķiņam, tu redzēsi, tu varēsi vienreiz nedēļā, to varēsi, nu tā kā lēnām jau... Es domāju, ka šī pati taktika varētu strādāt arī uz pieaugušajiem, uz mani, jo, nu,
Nav jau jēga likt no ārpuses, ja mēs apēdam kaut ko tādu. Jā, tieši tā, kā mēs runājam pašā sākumā, jau tāda holistiska pieeja. Nevaram vienu problēmu izārstēt tikai no vienas puses. Mums ir jāārstē no dažādām pusēm, vai ne, Līga? Pirmkārt, jā. Mm-hmm. Bet ar kaut ko jau ir jāsāk. Varbūt mūsu sarunas noslēgumā tu varētu dot kādu iedvesmojošu vārdu tām skatītājiem, kuras saprot, ka nu jā, varbūt man ir jāpārskata man ķermeņa kopšanas rutīna un sejas kopšanas rutīna un ar ko tad man sākt un varbūt kam pievērst vislielāko uzmanību. Pirmkārt, rekur jau bija ļoti labi ieteicama, ir dažādas aplikācijas, var padalīties, kura ir šī aplikācija, ka nu, paskatīties no tos sarkanos. Tad skatīties, vai tiešām man ir, piedāšana, man ir tendence uz apsārtumu, uz sausumu, uz dermatītu. Nu, tad cenšamies pēc iespējas iet uz šo dabisko kosmētiku, nelietojam šīs te plastmasas, nevajadzīgi nepiesārņojam organismu. Un tajā mirklī ar šādu paaugstinātu stresu un piesārņojošo vielu daudzumu, mēs esam pakļauti vairāk jebkuram ārējā riska faktoram. Uz to pašu mēs nostrādāsim daudz vairāk, ja mēs esam jau paaugstinātāji. Pirms mēs tagad zinu, ja es tagad jau varu apēst sierus, man nav problēma agrāk es to darīt, kad man bija tas organisms piesārņots, man uzreiz ir nākamajā dienā, es nevarēju bišķiņu apēst. Tu vienkārši nobalansēji, atrod to dzīves garšu. Un tas ir viens. Otrs ir, mēģinam kopt to ādu pēc iespējas saudzīgāk. Nu, piemēram, arī tam pašam bērnam. Mēs zinām, ir tendence, mēģinam viņu mazgāt visu laiku, pirms vai nu tas Oeltu Milki ir super sausa āda, vai nu izvēlēties. Tas ir senāk kā kremiņš. Kā krems pirms vannas dušas, tu viņu iesmērēji, nosmērējies un tad ielien iekšā. Mm-hmm. Un bērniem patīk, jo un pilnīgi var just, kā tajā mirklī, kad ir ūdens, cik tā āda ir aizsargāta, un pēc tam, kad tu noslaukies, nav šīs taukainās sajūtas. Tāpat arī dušas želē, kas mums ir labrēns, kurā nav neviena fosfāta, sulfāta, pat dabiskas izcelsmes, jo ļoti bieži kā ir. Sulfāts slikts, mēs zinām sodiumu laurila sulfāts, mēs paņemam kokosulfātu. Kokosulfāts ir dabiskas izcelsmes, palmēļas vai tur tam līdzīgi, bet tas pats sulfāts. Aktīvā darbība šai vielai jau pēc būtības nemainās. Līdz ar to tas ir atkal diskutējums. Bet mēs varam mazgāt ar glikozīdiem. Pirms mums ir laurila glikozīds, kas ir super saudzīgs un super mazgājošs, bet attiecīgi nav arī tik kairinošs. Skatīt tādas lietas, lai tad, kad ir labi, pēc iespējas vairāk iedot tādai visu, lai mēs nebūtu tik reaktīvi. Profilaktiski rūpēties par savu. Līga, paldies par to, ka tu atnāci pie mums. Kā jau es minēju, mēs pieskārāmies tik daudz dažādām tēmām. Visas līdz galam neizrunājām, bet tā notiek parasti ar sarunām, kurās ir daudz ko teikt. Bet tas, ko es noteikti paņēmu pati priekš sevis, ir šī te sejas attīrīšana. Un tas, lai mēs seju nepadaram pa tādu atkritumu izgāstuvi, ir viela pārdomām, protams, par vidi, kurā mēs dzīvojam. Un par plastmasas patēriņu, tas tev paldies kā vidas speciālistai. Un skatoties uz tevi, es redzu, kā tam, ko tu stāsti, ir arī praktiska nozīme, jo tu izskaties brīnišķīgi, un man arī ir pārdomas par to, kādu man šo te rīta un vakara rituālu varbūt pārvērst un tos dvielīšus pamainīt un pievērst uzmanību sastāvumu vēl vairāk. Paldies! Jā. Kristīne? Vai tu esi gatava pavasarim? Nu, manā skapī mīt, nav ko vilkt, mažonāns, bet kā ar to tik galā, par to mūs nākamajā sižetā. Kādas ir šī pavasara modas tendences un aktuālākās krāsas? Kā gudri iepirkties un kombinēt dažādas lietas? Par to un daudz ko citu pastāstīs Kristīne Plota, stiliste un imidža dizainere, garderobas revizora. Nav svarīgi, cik daudz lietu ir tavā skapī, bet gan cik daudz garšīgus komplektus no tā var pagatavot.
esi teikusi tu. Jā, jā. Kristīne, mums šis raidījums veltīts pavasara atnākšanai, kad sievietes mostas no ziemas miega un grib izskatīties un justies labi un sajust to visu, kas ārā mums šajā ziedošajā plaukstošajā laikā ir pieejams. Nomestās biezās kārtas. Tajā skaitā arī atjaunot savu garderobi un saprast, kā tad labāk ģērties tagad pavasara. Arī kādas ir šīs te tendences, kur paskatīties. Nu, lūk, un tāpēc esam uzaicinājuši tevi šodien uz mūsu raidījumu, uz diskusiju par garderobu, par to, kā ģērbties pavasarī. Man tā vienmēr patīk kādu brīdi pirms sezonas sākšanās, varbūt tagad jau viņa ir sākusies, ja? Bet teiksim, ja mēs runājam tā vispārīgi, kad man patīk jau kādu laiku pirms pafilozofēt, pafantazēt, mazlietiņu vizualizēt, nu tieši to, ko mēs daram ar saviem mērķiem, jaunajā gadā tieši to pašu izdarīt ar savu garderobu, un jūs jau minējāt, plaukstoši, ziedoši, sievišķīgi, krāsēni, tad uzdot sev to jautājumu, un kas man ar to saistās, un tās savas sajūtas uzlikt uz papīra vai uzlikt uz kādas vizuālās kolāžas, un tad arī saprast, kas manī raisa šīs sajūtas par pavasari, kādai varbūt tās tā būs krāsa, kādai zied, kādai varbūt tās kāds caurspīdīgāks materiāls, kādai kaut kāds blūstošas līnijas, un tā arī paspēlēties ar kolāžu, un uzlikt to uz papīru, un tad ļoti daudz atbildes mums atnāk. Un tad jau mēs varam lēnām iesildīties un arī šīs lietas meklēt. Nu, tajā pat Pinterest platformā tik daudz iedvesmu. Paskatīties arī to, kas jau veikalos ir nopērkams, un kopā veidot šo tādu savu vizuālo dienas grāmatu. Es vēl papildus arī pierakstu klāt, ja, kad es sev vēlos mīdī garumu kleitu ar rozā ziediem, piemēram. Ja. Un tad jau daudz mērtiecīgāk, jo mēs vairs nevaram atļauties, varbūt kā līdz šim vienkārši staigāt pa veikaliem un jaunās māmiņas vēl jo tik laiks tagad ir deficīts, ja? Un kad lai viss mums ir tāds daudz mērtiecīgāks, tad arī pirms tam mazlietiņi ar sevi pastrādāt caur tām kolāžām. Viens jautājums, bet vai tiešām ir pilnībā jānopērk šī garderoba no sākuma, no tā kā nāk pavasaris, es saprotu, ka es gribu kādas konkrētas krāsas, kādas konkrētas apģērba gabalas, tas nozīmē, ka man katru gadu ir jāpērk jaunu garderobu. Nu, negluži, nu gan jau, ka tomēr tās tavas iekšējās sajūtas jau ir, ja? Tātad kaut kādas tavas emocijas jau ir izpaudušās iepriekš, kas noteikti ir arī skapī. Un ja mēs ejam piemēram jau nākamā soļa garderobas revīzija, ko arī ir ieteicams, ja? Tātad pēc šīs tādas vizualizācijas mazas pasapņošanas, arī paskatīties, tad viens pret viens, ja viens ir, ko es vēlos, kas man ir nepieciešams un tad kas ir tajā manā garderobē. Un tad mēs varam redzēt tās trūkstošās lietas un nianses un teiksim, arī laika gaitā mūsu arī dzīvesveids mainās, mūsu izmēri mainās. Izmēri mainās, un šis bija tiešām, nu, tāds, es arī nesen veicu šo te garderobas revīziju, un man bija pārsteigums par to, ka man īsti nav ko vilkt, nu, tas varbūt nav zuši pārsteigums. Nekad nav ko vilkt mugurā. Tas nav pārsteigums, bet esot stāvoklī, gaidot bērniņu, un pēc tam arī, kad jau bērniņš ir piedzimis, izmēri mainās. Un es atverot skapi, saprotu, man nav ko vilkt, un man, vai man tagad ir jāpāriet uz barošanas apģērbiem, vai man ir jāpāriet uz grūtnieču apģērbiem. Ir tik milzīga izvēle un ir tik viegli apjukt tajā izvēlē, kad, nu, es sapratu, varbūt man tiešām ir vajadzīga kāda palīdzība no malas. Kā notiek šī garderobas revīzija? Nu, es saprotu, ka tu reāli arī dodies uz mājām, pie cilvēka, uz viņa skapi, un palīdz tad arī saprast, nu, kas tur ir, ko no tā var dabūt ārā. Jā, tieši tā, tad es dodos pie klientu uz mājām un tik tiešām esmu labākā draudzene, psihologs, terapeits un viss vienā personā. Un stilists. Un stilists, jā, un tātad cenšamies salikt to visu pa plauktiņiem, jo labāk kā liekas garderobas revīzija, tas ir tik ļoti liekas saistīts ar apģērbu, bet patiesībā ar apģērbu tur beigu galā nav nekāda sakara gandrīz vai, jo tas viss ir par to cilvēku, par to personību un līdz ar to, kad es esmu cilvēks no malas,
malas ar profesionālām zināšanām, es varu pieiet bez tām emocijām klāt šīm lietām un nu, kaut elementāri izietam visam skapim kritiski cauri. Nav nekad tā, ka mēs kaut ko man ir līdz šķērs vai sērkociņu un mēs to līdz likvidējam to apģērbu. Nē, mēs noliekam kaudzītē, ko es saku, jā, lūk, šīs ir lietas, kas tev neglaimo. Ko tu darīsi ar tām tālāk? Tā ir pilnīgi tava brīva izvēle, bet dodu šīs rekomendācijas. Kaut vai tas, kas nedar mums, ko nav vairs kuru vilkt, jo patiesībā arī mūsu dzīves ir ļoti mainījušās pa šiem pāris gadiem. Un jaunās māmiņas, kas tikko varbūt tās bija valdes loceklis bankā, ja tā, tad ar šī garderobe ir jārutē un jāsaprot, ko tev no viņas vajag, jo garderobe ir jākalpo mums. Viņai ir jādemonstrē mūsu iekšējās sajūtas, jo vispār šis laikmets ir par to, par individualitāti, par radošumu. Un apģērbs var to tavā vietā pateikt. Un tad mēs arī cenšamies to visu salikt pa plauktiem. Bet vislielākais ieguvums, ko man pašai patīk, tas rezultāts, ko mēs sasniedzam, ir to, kā jau tavas esošās lietas darbojas pa jaunām. Jo tomēr, nu, es ticu, ka arī jums tā ir. Tu esi kaut ko pirkus un tu nesā to tā, nu, maksimāli tā vēl. Bet, kad tev atnāk no malas cilvēks, pieliekam jostiņu, ieliec vienu stūrīti, te savelc kopā ar to augšiņu, pievelc to jaciņu klāt, un tad ir tā, man jau nav ko vilkt, man jau nav ko revidēt, bet mēs izveidojam 11 jaunus komplektus no tā, kas ir. Un tikai jā, ar tādu jaunu akciju, arī tādu jaunu skatu uz to, kas ir. Bet, Kristīna, pastāst, kas šobrīd ir aktuāls? Kas šobrīd ir mondē? Un es saprotu, ka šobrīd jāveido šis stils un garderoba balsoties uz šo individualitāti, un es pilnībā piekrītu. Bet tomēr, kā mums vajadzētu pievērst uzmanību šajā sezonā? Tā nu varētu arī... Tas tāds pirmais, ka mēs šobrīd pievēršu uzdevumu, kad ir tādi trīs lielie virzieni, un tā ir sievišķība, jo mēs visas esam pēc trenuškām ja, izslāpušas un gribam tātad to sievišķību, to maigo seksualitāti ienes savā tērpā. Un tad atkal mums var nākt tālākā gan silueti, gan konkrētas apģērbs kleitas, tās pašas šīs saucamās slip kleitas, kuras mēs kombinējam ar augstpapēžu apaviem. Tāpat tās paralēli tam ļoti modē ir šīta vīršķība, neatkarība, raksturs, ko atkal mēs demonstrējam ar kaut kādiem siluetiem, oversize'iem, XXL izmēriem, krekliem, žaketiem, bikškostīmiem, jā. Un vēl joprojām dominē arī tā mājas sajūta, ja tā, tad tas ērtais, tas komforts, un tad ir forši to visu kaut kā mēģināt apvienot. Bet, ja tā atgriežamies tiešām pie tāda profesionāla stilista viedokļa, tad viens no tam, ka mēs šo sezonu pievēršu uzmanību, tas ir kreatīvais pragmatisms. Ko tas nozīmē? Jā, ko tas nozīmē? Jā, tas ir tas, uz ko es šobrīd pati ļoti fokusējos un ko es novēroju vispār modas industrijā. Pragmatisms tas ir par praktisku apģērbu, kas tiešām ir praktisks, to valkājot. Bet kreatīvais vārds nozīmē to, ka tas ir interesants, kaut kas neordinārs. Ja tā, tad, nu, pieņemsim, tā ir kleita, pilnīgi askētiska, it kā lakoniska, bet tāpšā laikā ar varbūt kaut kādu interesantu detaļu uz pleca. Varbūt viņai ir kaut kāds interesants piegriezums, asimetriska līnija, kas atkal neļauj tai kleitai būt tik vienkāršai. Ja? Un tur ir tas tāds foršais, kā mēs to varam. Tāpat tās gadskaitļi vienmēr ir aktuāli. Tad šogad tie ir 60. 70. 90. 2000. Gadi. Arī iesaku pagūglēt, paskatīties filmas, iedvesmoties, ja tie paši 90. Gadi varam to pašu Pretty Woman, ja, un visu tās shopaholiķis, un kādas tik vēl ne filmas, kur mēs varam smelties to iedvesmu savai. Krāsas, kādas krāsas? Jā, nu tātad spridzinam, jā, ar krāsām tiešām mums tu šodien izskaties ļoti koši, noteikti var paskatīties arī uz šīm krāsām. Jā, tieši tā, un krāsas praktiski viss sulīgais, viss tāds ziedu dārs, ko mēs varam iedomāties, tāds vasaras koktēlis, jā, viss tas augļi, ogas, ko mēs... Vai tu aizsapņojos par vasaru, par krāsām?
dizainu košos. Un tā arī patiesībā ir arī tā pati terapija. Un ja tā ir jaunā māmiņa, ja, bet ja viņa tiešām uzvelk kādu citronu dzeltenu sporta tērpu, ja, un sakombinē to varbūt tās ar kaut kādām zaļām kedām, ja, nu jā, nu viņa nevar nebūt pamanīta, ja, un tā tad tas iedvesmo. Un tajā visā tāpat ļoti aktuāli ir sudrabs, jo tāpat futurisms, kosmosa tēma šodien ir aktuāli, to visu mēs varam kombinēt. Bet tiešām, kur vairāk tad atrast to savu individualitāti un nepazust tajās tendencēs, ir tieši kā to savilt kopā un nebaidīties. Bet, Kristīne, tāram cilvēkam, kurš vēl meklē sevi, vai ne, un gribas jau sekot tām modas tendencēm ļoti bieži vien tiešām pilni veikali ar to, kas šobrīd ir modē, bet kā tomēr atrast to savu individuālo odziņu, kā saprast, varbūt bez profesionāla cilvēka sev blakus, kā saprast, kas man piestāv, jo bieži vien mēs esam ļoti subjektīvi skatoties uz sevi, vai ne, un skats no malas bieži vien ir ļoti vajadzīgs, bet tomēr, vai tev ir kādi ieteikumi, kā atrast savu šo te individuālo odziņu? Nu, tad vienīgais, ko es varētu ieteikt, ir ļauties šiem eksperimentiem. Ja tev kaut kas šodien nepatīk, tad dari tā, kā tu vēl agrāk neesi darījusi, tātad arī veikalos. Paņemam vienu lieku lietu, kaut vēl liekas, nu šito tiešām nevilkšu, ja? Un paņem uz to ģērbu, palaikojies. Es ieteiktu izvairīties no draudzenēm, mammām, vīriem līdz, ja? Jo tas viedoklis apzūd. Es domāju, vīri uz elpons šo piefiksē. Jo tas viedoklis ir ļoti subjektīvs. Balstīts uz otra cilvēka pieņēmumiem, ja? Un reti tam ir vispār sakars ar mums. Un eksperimentēt mazlietiņ tā kā jā, to visu censties. Izkāpt ārpus savas komforta zonas un pamēģināt kaut ko, ko es nekad iespējams nebūtu vilkusi savu mugurā, vai ne? Un ar tādu veselīgu kritiskumu arī pastīties uz sevīm. Ja? Tātad tiešām saprast, jā, okay, pēc dzemdībām nav pagājis ilgs laiks, nu nav man tas vēders vēl tādu, kādu es gribētu. Ja? Bet savukārt man ir skaists dekoltē, man ir skaistas rokas. Paskaties, paeksperimentē, paguglē, ja, kā citas to dara, tās tev līdzīgās sievietes. Iespējams, ka tev pietrūkst vienkārši jauna matu krāsa, kaut kādas nianses, iespējams, tavs akcents varbūt jauni briļu ietvari vai varbūt tās jaunas kedas, košas un krāsainas. Un vienkārši meklēt, bet tas tiešām arī aicina to nepaturēt tādā domu līmenī, bet uzlikt uz tā papīra, uzlikt uz tās vizuālā piemēra, jo to es redzu pēc klientē, kad es palūdzu viņām pirms tikšanās vai cevišķi tagad, kad daudz kas online ir pārgājis, nu, lai viņi man atsūta to savu tādu vizuālo moodboardu, un tad viņi man atsūta, es redzu, tur ir sieviete, daudz cepuras redzu un kaut kādus aksesuārus, un tad es arī jautāju, jums patīk cepuras? Jā, bet man nav nevienas, jā, es saku, kāpēc tā tad un ir uzreiz, kur aizķerties, jā, jo tas mums parāda priekšā. Šobrīd pat tiešām daudz iepirkšanās notiek onlainā, ja tiešsaistē, un bieži vien tas, kā tur izskatās uz modeļiem, nav tas, kā tas izskatās uz mani, un nākas visu vien pakot un sūtīt atpakaļ. Kā iepirkties internetā? Jā, tas ir labs jautājums, ja? Jo, teiksim, nu man pa šiem gadiem ir, teiksim, tas čuis un ņuhs izveidojies, un tā, es ieteiktu sākt arī pievērst uzmanību auduma sastāvam, jo, teiksim, jūs vienmēr uzklikšķinat, lai pārbaudītu, kāds ir tas audums. Ļoti reti, kad es to darījusi. Un tad arī ir cevišķi tad, ja, piemēram, ir mazulīts, un ne tikai arī tām sievietēm, kas sēž visu dienu ofisā, nereti ir tā vajadzība labģērbs neburzās, ja? Bet tai pašā laikā es, piemēram, neesmu izlasījusi, ja, ka tā ir tāda 100% koka vilna vai lins, ja, vai tur modāls, kas tiešām ir burzīgi pēc savas būtības, līdz ar to arī, ja es varu, teiksim, nopirkt nepareizi. Un jā, nu tad ļoti kritisks arī pārzināt to savu augumu un saprast, kas man būtu nepieciešams un šīs lietas arī zināt, kas man ir, ja tā, tad, nezinu, piemēram, gribu sev nopirkt jaunas bikses, kleitu, kādu, ja tā, tad vai es to vidukli gribu izcelt, vai es nevēlos izcelt, kur ir tā plecu līnija, varbūt arī nepievērstām lietām, es ieraugu skaistu kletu, ai, cik viņa ir skaista, bet paanalizējam detaļas, pastamies plecus, pastamies apkaklīti, pastamies vidukli, tātad, pilnīgi tā izejam cauri. Neiepirkties emocionāli, vai cik skaista kleita. Jā.
un cik labi uz mani, ka izskatās. Jā, un tad jau viņi atnāks, bet taču man šī vidukļa līnija nekam nedara, jā, jo tas vēders vēl nav, kā es vēlētos, vai es zinu, nezinu, ka man ir, piemēram, problēma zona rokas, jā, bet nopērku kleitu, kurai tieši tur vēl kaut kādas detaļas vai līnijas izceļ, tad ļoti kritiski. Un man jau arī patīk tomēr tajā online veikalā salikt grozā, padomāt, izgulēties ar to visu un paralēli, ko es vēl daru, tātad man ir šī te vizuālā dienas grāmata datorā, kur jau ir mans apģērbs jau sabildēts. Es vienkārši šīs lietas no online veikalu iekopēju iekšā tajā savā vizuālajā dienas grāmatā un vispār paskatos, vai šis džemprīts man kombinēsies ar tām biksēm, ar tiem džinsiem, nē, neiet kopā. Delete. Ja. Nu, cik bieži ir bijis tā, ka tu nopērc vienu lietu un īsti nav ar ko savilkt beigās. Jā, oj, man te ir pilns skaps tāds. Bet, Kristīne, cik es saprotu, nu, ir tomēr vajadzīgs šis te stilista konsultācija. Es tā pati par sevi domāju, kad vai nomainīt matu krāsu. Tas patiesībā ir milzīgs tāds lēmums, ko es zinu, ka ļoti daudz sievietes grib, bet nevar saņemties gadiem. Tikai tāpēc, ka nu, nav jau tik viegli, jā, pēc tam varbūt tikt atpakaļ. Un tas nav tā, kā nopirkt vienu džemperīti un saprast, nē, es viņu varu aizsūtīt atpakaļ un pirkšu kaut ko citu. Tad kā man interesē, kā notiek šī stila konsultācija pie tevis? Man vislabāk patīk vienmēr to apvienot ar garderobas revīziju. Mm-hmm. Tas ir tas mans, ar ko es cenšos sākt, bet nereti ir arī stila konsultācija, kas norit kādā no Rīgas lielveikaliem, jebkurā mēs satiekamies, jo klienti, piemēram, aizpild kaut kādu man izdomāto aptauju, kas man palīdz vairāk saprast viņu, kaut vai pēc izmēra, ja tad arī jau atšķirās uzreiz, kuri veikali tad ir padomā. Un tad mēs vienkārši dodamies kopā, stundiņu divas pa veikaliem un laikojam dažādas aktuālas lietas un notiek arī automātiski šī konsultācija, bet arī garderobas revīzijā tas notiek, kur papildus mēs vēl pieķeram jau esošās lietas klāt, kur jau ir tev tas padoms, kā tu vari darboties jau savā garderobe un tu vēl saņem pēc tam no profesionāli padoms, kas tev trūkst, ko tev tieši vajag. Vai arī tā ir tā šopinga reize, kad es eju. Tāpat nekad jau tas nav vienkārši tā, vēl šīs bikses šo. Tā ir visu laiku konsultācija, runāšana, stāstīšana, skat, redz, cik forši tev izceļās tagad pleci, paskat, cik smuki mēs apspēlējām tavu gurnu zonu. Mm. Un tas jau lēnām, un es jau redzu pēc savām klientēm, ar kurām mēs jau vairākiem gadiem darbojamies, divas, trīs šopinga reizes un aiziet jau tādā savā dzīvē, ja, kad ir. Un tad jau atkal ir tās, kuras vēl ilgstoši jau paliek ilgāk, tad ir tas, ka vienkārši nē, man par to vienkārši negribas domāt, ja, ka tu vari to tā kā uzticēt kādam citam cilvēkam. Kas parūpēsies par garderobu, par aktuālām tendencēm, par to, kas piestāv. Jā. Un, bet par to pašu matu krāsu. Arī to, par to jūs runājat, kā piemēram matus varbūt nogriezt, kā viņus pārkrāsot. Jā, pilnīgi. Viss tā kā teiksim, es varbūt tās nespēju sniegt tik profesionālu padomu vai no tumšajiem matiem, cik profesionālu un viegli būs pāriet uz gaišiem, noteikti sadarbojos ar kolēģiem, kas ir kompetenti tajā. Bet noteikti, kaut vai kā tavs sejas formu tas izcels, ko mēs vēlamies panākt, kādas līnijas. Ja? Piemēram, es jau pati iekšējā esmu tāda minimāliste un man patīk ļoti asimetrija, ģeometrija un arī matu griezumā tas ir jūtams. Ja? Bet atkal varbūt kādai citai vajag otrādi, kaut ko sievišķīgāku, maigāku, plūstošas līnijas. Un to jau mēs varam panākt arī ar matiem, ar uzacu formu. Ja? Tātad nu, šīs viss, tas ir viss tāds vesels komplekss. Jā, tā ir viena tāda ļoti svarīga lieta, šīta imidža noformēšana, cik ļoti cilvēks var mainīties tad, kad viņš piemeklē sev piemērotu matu griezumu, piemērotu apģērbu, piemērotu matu ieveidošanu. Jā. Es gribētu iedrošināt arī, mūsu raidījumu skatās ļoti daudz jaunās māmiņas, un es pati pēc sevis zinu, cik viegli ir iestikt treniņu biksēs un vienā un tajā pašā džemperī, jo
iziešana no mājas ar pirmo bērni ir patiešām satraucoša, un, un es nereti, ja, tikai ceļā esot kaut kur pamanu, ka es kaut ko neesmu aiztaisījis vai kaut kas ir palicis, kā viņš ir, jo vienkārši tu par sevi nedomā. Tad visas domas un visas rūpes un raizes ir tikai un vienīgi mazajiem bērniņiem. Es atceros, kad es sapratu, ka man īsti nav ko vilkt, un cik apgrūtinoši patiesībā bija tā iepirkšanās, lai saprastu, ko tad tagad uzvilkt, un cik daudz laika tas aizņēma, kura nav, laika, kura nav. Tāpēc, jā, man liekas, tava tāda palīdzība un šī te, nu, šis šāds pakalpojums patiesībā varētu būt pat atvieglojoši arī ļoti daudz jaunajām māmiņām, lai nesanāk tā, ka mums ir tikai vienas tās treniņbikses un ērtais džempers, bet, nu, kad arī barojot un esot ar mazu bērniņu, var izskatīties sievišķīgi un skaisti. Jā, tieši tā, un arī to, kad ērts apģērbs var būt aktuāls un moderns, ja, kad arī jau vienmēr liekas, ka, ja es gribu izskatīties stilīgi, ja es tā varu izteikties, tad man uzreiz ir jāupurē kaut kas, un patiesībā nē, tikai tās īstās lietas jāsaliek tajā, ja, nu, teiksim, tāpat kā leduskapī, ja, mums ir olas, mums ir piens, ja, bet cik daudz un dažādi mēs varam pagatavot, ja, to visu citu sēdienus. Jā, un es domāju, ka ne tikai jaunām māmiņām, bet arī sievietēm pēc 50, piemēram, vai vēl vairāk gados ir tomēr svarīgi rūpēties par to, kā viņas izskatās, kā viņas ģērbjās, arī ar šo te stilu un imidžu viņas var, kā jau es teicu, ļoti krasi atšķirties. Jā, tieši tā, un pirmkārt vispār neuzlikt, jo mums kaut kā vispār ļoti patīk arī tad, kad es tāds, nu, tās pirmās tikšanās reizes ar jaunajām klientēm, uzreiz gribu, lai tā kā ieliek atkal kaut kādos rāmjos, tā, kuras krāsas man piestāv, kurš augumas tips es esmu, ja ko es drīkstu pēc 30. Bet šāda te veida stila konsultācijas, manuprāt, bija pirmās, kas vispār Latvijā ienāca, es atceros, ka man mamma, tad es vēl pavisam maziņa biju, gāju uz stila konsultāciju, un tad es atceros, ka viņai noteica, kura gada laika tips viņa ir, kādas krāsas piestāv, kādas krāsas viņai ir jāvalkā, un toreiz atceros savu saštumu, likās tiešām tik garlaicīgas tik krāsas. Tik mazi! Jā, tevi tik ļoti ierobežo. Jā. Bet tā vairāk nav, cik tā es saprotu. Tā vairāk nav, un tieši tā, un patīk man arī domāt daudz radošāk, daudz, jā, un tam vispār. Un arī, ko es redzu tādos makro trendos modē, pilnīgi tiek nolīdzināta robeža starp izmēru, starp vecumu, starp ādas krāsu. Tas tiešām notiek jau uz modas mēles, ja, kas agrāk nebija. Mēs jau redzam, ka vieni no pirktākajiem žurnāliem ir tur, kur būs virsū sievietē ar sirmiem, matiem un krunkām. Ja tā, tad mēs esam pašas izslāpušas jau vienkārši pēc reāliem cilvēkiem. Jā, paldies, Kristīne, tev milzīgs par šo te sarunu. Vai tu vēlētos kaut ko novēlēt tagad mūsu skatītājiem pavasarim tuvojoties? Ne, esot jau pavasarī, gribas visu laiku teikt, jā, ka pavasars tikai tuvojas, bet tiešām viņš jau ir atnācis. Vai tev ir kāds ieteikums, kāds padoms, kāds novēlējums, ko tu gribētu novēlēt mūsu skatītājiem? Jā, nu noteikti, vienkārši neaizmirstam sevi, rūpējamies par sevi un katru dienu kaut mazumiņu izdarīt savā labā. Un lai vai tas būtu, varbūt tā šodien lielākais sasniegums ir vienkārši izmazgāt matus, ja? Bet nekas pēc mēneša jau būs varbūt arī friziera apmeklējums. Un tad arī veltīt laiku sev, un tas ir arī normāli, ko arī, man liekas, tu, Kristīne, tikko teici, kad nu, nav laiks domāt par sevi, un arī tas ir normāli. Šādam periodam arī ir dzīvē jābūt. Ja? Un tikai neaizsēžamies tur. Ja? Gads, divi, stop. Ja? Tātad, un sākam vairāk par sevi rūpēties un domāt un uzplaukstam tam pavasarim. Ja? Kaut vai nopērkam vienu košu lietu, savelkam kaut ko pat savādāk, kas mums jau ir tajā skapī. Ja? Un man liekas, ka viss būs vienkārši lieliski. Super. Iedvesmojuši. Paldies, Kristīne. Paldies jums par uzaicinājumu.